šodien pie jums ciemos atbrauc profilaktiskais pasākums. Pirmā apstāšanās vieta – fitnesa klubs. Īpašnieks nav uz vietas, viņu sazvana. Mēs pie jūras reidā. Televizors ir izslēgts. Darbinieces to ieslēdz, policisti lūdz pārslēgt kanālus. Pārbauda, vai to vidū nav kādas aizliegtās programmas. Vēl arī tiek lūgts uzrādīt dokumentu, kas apliecina, ka noslēgts līgums ar televīzijas pakalpojumu sniedzēju. Pārkāpumu šeit nav. Ko mums rāda, teiksim, tie paši TET vai GO3 ar to pilnībā pietiek, un kaut kā es neesmu dzirdējis, ka kāds kaut ko interesētos par kaut kādiem Krievijas kanāliem, nu, nav. Jā, jo jā, arī gribas kādam kaut ko paskatīties, YouTube viss ir pieejams, bet nokal, nu, nevaru komentēt, jo man tas nav aktuāli. Dodamies tālāk. Pusdienlaikā atpūtas un izklaides vietas nav apmeklētāju pārpildītas. Nākamajā kontroles vietā sastopumi arī tās vadītāji. Arī šeit pārkāpumi netiek konstatēti. Vadītājs stāsta, ka šeit skatās pārsvarā sporta spēļu translācijas vai mūzikas kanālus. Kā Daugavpilietis, viņš gan atzīst, ka kanālus, kas tagad aizliegti, vietējie agrāk skatījās arī bez speciālām iekārtām. Man liekas, ka pēdējā laikā tikai pazuduši Baltkrievu kanālu. Līdz tam 40 km uz otru pusi ir ātri. Tas neiet runam par pierobežu kaut kādu. Arī šeit Daugavpilī? Jā, brīvi, teiksim, ar anteni, parasto, bez nekādiem uzstādījumiem varēja skatīties kaut kādus sešus Baltkrievu kanālus. Valsts policijā apstiprina reidā novēroto, juridiskas personas likuma pārsvarā ievēro. Pārkāpumi konstatēti biežāk pie fiziskām personām. Nelegālo televīziju biežāk skatās dzīves vietās. Dažreiz tiek konstatēti pārkāpumi, kad rēgēšanas nodaļa amatpersonā apkalpojot izsaukumus, jā, konstatē pārkāpumus. Dažreiz ir informācija no iedzīvotājiem. Nelegālo televīziju nereti uztver arī pateicoties šādiem satelītu šķīviem. Valsts policijā stāsta, ka šādos gadījumos iedzīvotāji parasti cenšas pārliecināt. To vairs nederam, vadus esam izrāvuši un šķīvis palicis vien dekoratīva iemesla pēc. Iemesli varētu būt dažādi. Es skatījos iepriekš, skatīšos tālāk. Varbūt ne līdz galam apzinās, jā, ka tomēr propaganda caur televīzijas programmam notiek. Fiziskās personas soda administratīvi, piemēro naudas sodus. Juridiskās personas par šādiem pārkāpumiem jau sauc pie krimināla atbildības. Dīnie Jimļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.